Atkusnim strauju nomainot augstās dienas, kas bija bagātas ar sniegu, uz jumtiem un palodzēm veidojas lāstakas. Tās, tāpat kā bieza sniega kārta, kas jebkurā brīdī var noslīdēt no jumta, ir nopietnas apdraudējums gājējiem un transportlīdzekļiem, kas novietoti pie ēkām. Šajā laikā jāvelta pastiprināt uzmanību tam, vai jūsu īpašums nav kļuvis bīstams apkārtējiem. Saistošie noteikumi nosaka, ka par ēkas uzturēšanu atbild īpašnieks vai faktiskais valdītājs, nodrošinot sniegu un ledus notīrīšanu no jumta, karnīzēm, balkoniem, lodžijām un dzegām, ūdens noteku caurulēm, kur tas apdraud garām gājēju dzīvību un veselību, notīrīšanas laikā norobežojot bīstamo vietu vai veicot citus atbilstošus drošības pasākumus, kā arī ietves sakopšanu pēc notīrīšanas. Tas nozīmē, ka ikvienam namīpašniekam ir pienākums saulēcīgi parūpēties par savas ēkas drošību, neatkarīgi no tā, vai tā ir neliela privātmāja vai daudzstāvu celtne. Par daudz dzīvokļu māju tehnisko stāvokli atbild apsaimniekojošā organizācija. DZKSU, kas apsaimnieko lielāko daļu no pilsētas daudzdzīvokļu dzīvojamā mājām, norāda, ka jumtu attīrīšana no sniega un lāstekām jau ir praktiski paveikta, un šis jautājums vairs nebūs aktuāls līdz nākamajam putiņiem. Visvairāk problemātisko māju ar slīpiem jumtiem ir piemēram namu apsaimniekošanas iecirkņa Pārziņā. Centrā Grīvā, Nīderkūnos, Kalkūnos, Cietoksnī un Ziemeļu mikrorajonā ir aptuveni 30 šādas daudzstāvu celtnes. Līdz šim brīdim bija saņemti 20 izsaukumi, pēc kuriem veikta jumtu tīrīšana. 4 izsaukumi saņemti otrajā iecirknī, kas apkalpo Ķīmiku mikrorajonu Jauno Forštati un Križus. Šajos rajonos ir jaunāka apbūve, kurai raksturīgi plakanie jumti. Līdz ar to arī problēma ar to drošību ir mazāk. Trešajā iecirknī, kas apkalpo Rūgiļus, Čerepovu un Jaunbūvi, bija tikai viens izsaukums. Lielākoties problēmas rodas mājās, kurās nav nosiltināti bērniņi. DZKSU atgādina, ka ir iespējams piedalīties domes programmā un saņemt līdzfinansējumu līdz 30% no bērniņu siltināšanas izmaksām. Vairākām mājām, kas jau izmantojušas šo izdevību, jumta apledojuma problēma vairs nav aktuāla. Sīkāka informācija atrodama DZKSU mājas lapas sadaļā projekti. Informāciju, kas jumta izveidojušās lāstekas vai bieza sniega kārta, kas apdraud cilvēku drošību, DZKSU nodot sētnieki. Taču to var darīt arī ik viens iedzīvotājs, piezvanot uz savu namu apsaimniekošanas iecirkni. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.